Sveiki! Man sauc Agnes Grauduls. Es šā gada permakultūras meža festivāla ietvaros, kurš notiks pie Kuldīgas 13. augustā. Savā mežā stāstīšu par kā paaugstināt meža īpašumu vērtību, nedaudz par jaunaudžu kopšanu, kā izmantot meža dabiskos procesus saimnieciskām vajadzībām, par meliorācijas sistēmām, kā notiek dabiska lauksaimniecība zemi apmežošanās, aicināt ciemos, atā!